Čau, Sītie! Vai tu dzirdēji par slavenu matemātiķi Jāni Menci? Nē, bet varbūt tu atceries sapņu skolā mēs mācījāmies no viņa mācību grāmatām. 1986. gadā Jānis Mencis vadīja raidījumu Matemātika pirmai klasei. Tieši tā, viņš vadīja šo raidījumu, lai pirmklasnieki saprast, ka matemātika ir ļoti aizraujoša. Viņam ir dēls Jānis Mencis, kurš arī ir matemātiķis un kopā ar savu tēvu rakstīs mācību grāmatas matemātikā. Bet vēl viņam ir arī meita, Selga Mence, kura ir komponiste. Viņš pat tika apbalvots ar 3 zvaigžņu ordeni. Viņš nu gan bija ļoti izcils matemātiķis, skolotājs un droši vien arī raidījuma vadītājs. Tiešām, Jānis Mencis bija skolotājs ar lielo burtu. Viņš pieturējās principam nemācīt nevienam neko tādu, kam pats netic. Pēc viņa paliks ne tikai mācību grāmatu kalni, bet arī sirds siltums, ko viņš deva un mācīja citiem. Tik tiešām izrādās, ka matemātiku var mācīties interesantā veidā. Mencis plus matemātika vienāds m kvadrātā.